Ja jūs interesē, vai Ikcent brokeris ir uzticams, tad jūs esat nonācis īstajā vietā. Šajā videoklipā es jums pastāstīšu par to, vai ir droši ieguldīt ar šo brokeri un uz ko vajadzētu pievērst uzmanību, pirms jūs atverat demo kontu. Pārējām pie lietas būtības. Ikcent nav valdības licences, jo tas darbojas tikai valstīs, kurās šāds certifikāts nav nepieciešams. Ikcent ir ļoti populārs brokeris, kuram ir ļoti bagātīgs piedāvājums un lieliski analītiskie rīki. Ja vēlaties atvērt kontu pie šī brokera, tad saite ir šī video aprakstā. Un, ja jūs meklējat brokeri, kas ir certificēts, tad aprakstā atradīsiet arī alternatīvu brokeri. Lai atvērtu demo kontu, dodieties uz brokera tīmekļa vietni, kuru atradīsiet šī video aprakstā. Ja atvērsiet kontu, izmantojot mūsu saiti, jūs iegūsiet piekļuvi bezmaksas demo kontam un papildu depozīta bonusu. Ekrāna augšējā labajā stūrī nospiediet pogu un ievadiet savu e-pasta adresi un paroli. Pēc tam apstipriniet savu reģistrāciju, un viss ir izdarīts. Pēc brīža jūs tiksiet pārcelts uz tirdzniecības platformu, kur bez riska varēsiet pārbaudīt savas stratēģijas. Šeit jūs atradīsiet tirdzniecības konfiguratoru, kas ļauj mainīt derīguma termiņu, ieguldījumu lielumu un virzienu. Ja jūs domājat, ka tuvākajā laikā cena pieaugs, tad nospiediet zaļo pogu. Un, ja jūs domājat, ka cena samazināsies, nospiediet sarkano pogu. Lai palielinātu savu ieguldījumu efektivitāti, varat izveidot savu stratēģiju, pamatojoties uz platformā pieejamajiem rādītājiem. Šeit jūs varat izvēlēties no daudziem pieejamajiem rādītājiem, kurus varat neierobežoti konfigurēt. Pirms veicat savu pirmo depozītu, es iesaku pārbaudīt stratēģiju demo kontā. Lai veiktu savu pirmo iemaksu, vienkārši noklikšķiniet šeit un pēc tam izvēlieties vienu no pieejamajām iemaksu metodēm. Jūs varat veikt depozītu, izmantojot tiešsaistes makus, kriptovalūtas un kredītkartes. Atkarībā no tā, kurā valstī dzīvojat, maksājuma metodes var atšķirties. Lai izņemtu savu iemaksu, jums būs nepieciešams pārbaudīt savu kontu. Jums būs jāapstiprina sava identitāte un dzīvesvietas adrese. Lai to izdarītu, jums būs jāsagatavo personas apliecības vai pases fotoattēls. Pārbaude ir nepieciešama, jo brokerim ir jāievēro nelikumīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas novēršanas noteikumi. Ceru, ka šis videoklips jums ir noderīgs. Ja tā, lūdzu, atstājiet patīk un abonējiet šo kanālu, lai saņemtu jaunākos video no ieguldījumu pasaules. Paldies par skatīšanos!